Labvakar, godājumie Latvijas iedzīvotāji tuvumā un tālumā. Labvakar, draugi! 2021. Gads straujiem soļiem tuvojas izskaņai, paverot ceļu uz jaunām iespējām 2022. Gadā. Aizejot gads mums ir atstājis gūto pieredzi un mācības, kuras izmantot, lai stiprinātu sevi un mūsu valsti turpmākajā izaugsmas ceļā. Mēs esam gudri. Mēs esam spējīgi, mēs varam, ja mēs darām. Latvija, tie esam mēs paši, mūsu rīcība, mūsu savstarpējās attiecības un mūsu lēmumi. Liekot lietā gūto rūdījumu, mums ir jāstrādā, lai veidotu savu valsti tādu, kurā mūsu ģimenes un līdzcilvēki var justies droši, atbalstīti un pieņemti. Aizejošais gads un tā mainīgie apstākļi no katra ir prasījis vairāk. Vairāk ieklausīties, vairāk izprast, vairāk atbildības un vairāk iesaistis. Tas ir nesis vēl nepieredzētu viedokļu dažādību un diskusijas, kas ir neatņemama demokrātijas daļa, lai nonāktu pie kopīgas rīcības. Tas mums ir ļāvis arī paveikt vairāk, neskatoties uz šī gada izaicinājumiem. Mēs kopīgiem spēkiem esam pārvarējuši pandēmijas grūtākos brīžus, nosargājuši savas valsts un Eiropas Savienības ārējo robežu, panākuši ekonomikas izaugsmi, investīciju, eksportu un darba algu pieaugumu. Tam, ko darām, ir panākumi. Paldies ikvienam, kas ir izvēlējies darīt, apvienot spēkus un uzņemties atbildību par sevi, savu tuvāko un arī kopējo sabiedrības veselību un drošību. Mēs katrs esam daļa no komandas, kas veido mūsu valsti stipru. Īpaši vēlos pateikties mūsu varoņiem, ārstiem un medicīnas personālam, robežsargiem, policistiem, zemesargiem un bruņoto spēku karavīriem. Esmu lepns par mūsu cilvēkiem un viņu profesionalitāti, pašaizliedzību, spēku un mīlestību, ar kādu viņi dara savu darbu. Šis gads ir nesis rūdījumu arī mūsu ekonomikai. Neskatoties uz izaicinājumiem, tā ir spējusi pielāgoties, augt un dažādoties. Ik vienam uzņēmumam mūsu tautsaimniecībā ir vieta, gan lielam eksportējošam, gan mazam mājražotājam. Aiz katra uzņēmuma ir cilvēki, kuri izdoma, mērķtiecība un spēja sadarboties, ir attīstības dzinulis. Mūsu mērķis ir radīt aizvien labākus uzņēmēju darbības apstākļus un labas darba vietas tā vietā, lai ilgstoši īstenot plašu pabalstu politiku. Vienlaikus vairāk nekā jebkad izjūtam ilgtermiņa ieguldījumu nozīmi izglītībā un zinātnē. Mums ir un būs vajadzīgi zinoši un spējīgi cilvēki mūsu ekonomikai līdzās spēcīgai zinātnes bāzē. Tāpēc esmu gandarīts, ka jauno gadu sagaidīsim ar būtisku finansējumu pieaugumu mūsu zinātnē. Ceļā uz turīgāku valsti droši skatīsimies uz jauno realitāti – klimata pārmaiņām. Pieradums ir izaugsmas un attīstības lielākais ienaidnieks. Jaunā klimata politika ir iespēja mūsu uzņēmējiem un zinātniekiem radīt un ražot jau šodien to, ko visa pasaule lietos rīt. Ceļš uz mūsu valsts neatkarības atjaunošanu bija cieši saistīts ar vides aizsardzības kustību. Arī šodien tieši klimata politika atkal var kļūt par pagrieziena punktu mūsu valsts turpmākajā attīstības ceļā. Esmu pārliecināts, ka mācēsim pārdomāti un atbildīgi izmantot pārmaiņu radītās iespējas. Ekonomiskās izaugsmes būtisks priekšnosacījums ir miers un stabilitāte. Drošības situācija reģionā un uz mūsu robežas atkārtoti parāda, cik svarīgi būt stipriem un strādāt kopsolī ar līdzīgi domājošiem spēcīgiem sabiedrotējiem, ar kuriem mūs vieno kopīgās vērtības – brīvība, demokrātija un likuma vara.
Šogad esam pierādījuši, ka spējam sargāt savas valsts robežas un uz mums, kā līdzvērtīgiem Eiropas Savienības un NATO partneriem, var paļauties. Draugi, mūsu olimpiešu panākumi šogad parādīja mūsu tautas sīkstumu un neticamās darbas spējas, iedvesmojot mūs un raisot ambrīnu plašajā pasaulē. Tas ir spilgts piemērs tam, ka tad, ja gribam un darām, katrs no mums un visi kopā, mēs spējam sasniegt izcilus rezultātus. Mēs esam spējīgi, mēs esam gudri, mums ir pieredze un mums ir iespējas. Domāsim, celsimies un darīsim, lai augtu paši un stiprinātu mūsu mīļo Latviju. Paldies par izturību, līdzestību un izpratni. Lai visiem stipra veselība, ticība saviem spēkiem un gaišs skats uz nākotni jaunajā 2022. Gadā. Laimīgu jauno gadu!